7000 km garš lidojums, 11 valstis un viena sieviete paraplāniste. Šāda līdz šim vēl nebijusi akcija, ko īsteno Lielbritānijas vides aizsardzības organizācija, pievērsusi plašu sabiedrības uzmanību mazajam gulbim, sugai, kuras īpatņu skaits Eiropā pēdējo gadu laikā samazinājies te uz pusi un turpina sārukt. Ekspedīcijas centrā dabas aizsardzības aktīviste Saša Deņča, kura mēģina pielāgoties gulbju dzīvesveidam un sekot to migrācijas ceļam, kas no tundras apgabaliem Krievijā, līdz pat gulbju ziemošanas vietām Lielbritānijā. Ekspedīcijas galvenais mērķis ir noskaidrot pēc iespējas vairāk, kādas ir galvenās mazo gulbju migrācijas problēmas, kā arī izglītot sabiedrību un pievērst tās uzmanību šai problēmai. Radās doma izmantot paraplānu. Tā ir mana aizraušanās. Pārsvarā gan es lidoju mazus attālumus un fotografēju, taču šis lidojums ir kā nepieciešamība. Lidojums notiek ar motorizētu paraplānu komplektētu ar mugursomu, kuras rāmim piestiprināts tā saucamais propelleris. Tas ļauj Sašai pārvietoties teju tāpat kā gulbjiem, tādā pašā ātrumā un augstumā un sastopoties ar tām pašām grūtībām, kuru nav mazums. Jau plānošanas laikā bija brīdis, kad šķita būs jāpadodas, jo tundras čērsošana likās nereāla. Saskārāmies ar kartēs iezīmētiem, taču neapdzīvotiem ciematiņiem, caur ko rodas problēmas ar degvielas uzpildi. Lidojumi ietekmē nelabēlīgie laikapstākļi un vēja virziena neatbilstība mērķim. Taču Krievijā un Igaunijā saņemtais atbalsts, ko sajūtām gan no pašvaldības, gan iedzīvotāju puses, bija viens no motivējošākajiem faktoriem iesākt to turpināt. Lielākajā daļā no 11 mazā gulbju migrācijas ceļā esošajām valstīm plānoti dažādi pasākumi, tā mudinot arī vietējos iedzīvotājus, zemniekus un medniekus, saudzēt retās putnu sugas un nenodarboties ar malu medniecību. Latvijā šāda tikšanās nu pat notika Lubāna Mitrā informācijas centrā. Līdztekus iespēja klātienē satikt ekspedīcijas dalībniekus un dzirdēt Latvijas dabas muzeja ornitologa Dmitrija Boiko stāstījumu, apbalvoti tik arī konkursa iepazīsti lielo ceļotāju mazo gulbi, uzvarētāji, kas dažādās tehnikās izpildītos darbus bija iesūtījuši teju no visas Latvijas. Un arī paši vietējie degumnieku pamatskolas bērni iesaistījās, jo šī ekspedīcija līdz ar sevi no Igaunijas uz Latviju nes vēstuli no kādas Igaunijas skolas. Un tālāk nodos to degumnieku pamatskolē, un degumnieku pamatskola savukārt sagatavojusi vēstuli uz Lietuvu. Līdz ar to arī mazajiem vietējiem bērniem, man liekas, tās liels prieks par tādu starptautisku ekspedīciju. Savukārt arī pieaugušo neviltot interesi piesaistīja paramotoru demonstrējumi. Tas deva iespēju dziļāk izprast pašu sporta veidu un Sašas lidojuma grūtību pakāpi, ņemot vērā arī šī brīža lidojumam nelabēlīgos laikapstākļus. Labos laikapstākļos, tas ir pat, ja esi pacēlies, tas ir vieglāk nekā braukt ar riteni. Līdzsvars nav jātur, ir jārosta divas klementes, un tas arī viss. Un tas ir galīgi vienkārši, teiksim tā. Tad mēs varbūt tās Saša apbrīnojam lieki? Nē, tas priekškundzes ir ļoti apbrīnojams. Tas ir nenoliedzami tādu gabalu un ar tādu bagāžu un visu pārēju. Un galvenais jau ir tas jau mērķis, ko viņi grib sasniegt. Ļoti, ļoti drosmīgs lēmums kaut ko tādu paveikt. Un cik es ar kolēģi parunāju, nu, kas ir paveikts jau līdz šim un kādi ir bijuši tie starti, nosēšanās. Nu, cevišķi kā sievietes ir sievietei, tas tā, nu, drosmīgi. Visu cieņu katrā ziņā. Es nedomāju, ka tā ir drosme, bet vairāk nepieciešamība. Šādā lidojumā es saskatīju reālu veidu, kā palīdzēt putniem. Tas svarīgi ir man pašai un organizācijai kopumā. Kā uzsver ekspedīcijas vadītājs Pīters Kransviks, sākotnēji plānoto dažu cilvēku vietā no izveidojusies komanda 15 cilvēku sastāvā, kas nodrošina nepārtrauktu kontroli pār lidojumu un gatavību ekstremālām situācijām. Mēs uzskatām, ka lidošana ir diezgan droša, taču ir lielas platības, kur nevar nosēsties, kur ir bīstami dzīvnieki un ir diezgan viegli apmaldīties. Tāpēc aprīkojumā ir GPS, satelīttelefoni un ierīces, ar kuru palīdzību nosakām Sašas atrašanās vietu. Tas noderēja arī brīdī, kad Saša traumēja ceļgalu un mediķiem nācās steigties palīgā. Lai gūtā trauma netraucētu ekspedīcijas gaitai, šobrīd paraplāna mehānisms pielāgots tā, lai Saša varētu piezemēties ar riteņiem nevis kājām un veiksmīgi nokļūt jau nākamajā ekspedīcijas pieturas punktā Lietuvā.